Nu, laikapstākļi mūs lutinās līdz pat nedēļas beigām, bet pēc tam gan lietus sargs un siltākas drēbes būs noderīgas. Tas nozīmē, ka nevienam nav attaisnēm, lai nepiedalītos lielajā talkā. Jā, tieši tā. Un es domāju, ka aktīvi talkojot būs pat gana karsts, bet noteikti aplūkosim, kāda tad ir šī brīža situācija. Šobrīd gan rīts ir visai dzestras, gaisa temperatūra vietām svārstās tikai ap 0 plus 3 grādiem. Pūš lēns līdz mērens ziemeļu rietumu vējš un debesis lielā daļā valsts ir skaidras, bet pa kādam mākonim debesīs varam redzēt vienīgi valsts austrumos. Arī dienā spoži spīdēs saule, laiks būs sauss, gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā sasniegs plus 13 plus 19 grādus. Vietām saulē spīdot termometrs stabiņš var pakāpties pat līdz plus 20 grādu atzīmē, bet ar krietni vēsākiem laikapstākļiem jārēķinās tiem, kas dzīvo piekrastē.